Re, viss ēters ir te! Leģendām apvītā Antonio Vivaldi gadalaiki motīvus ikdienā varam sastapt sākot no mobilo telefonu signāliem, TV laika ziņu muzikāliem noformējumiem līdz pat prominentu un startautiski atzītu orķestru ierakstiem. Un vienmēr klausītājiem tas ir pārsteigums. Orķestrs Sinfonieta Rīga un pasaulē slavenā vijolniece Vīneta Sareika četros koncertos Ventspilī, Jūrmalā, Rēzeknē un Cēsīs svinēs Vivaldi slaveno gadalaiku albumu atvēršanas svētkus. Un plašāk par to stāsta Ilze Stranga. Kāpēc cilvēki ar vienu grib dzirdēt šo mūziku un viņi tā nekad neapnīk un man arī kā interpretam man nekad neiestājās rutīna un liekās jau 100 000 reizes tā mūzika spēlēt un ko tad tur vēl jaunu var atrast, tāpēc, ka viņš ir Vivaldi ir atstājis tik ļoti lielu brīvību, radošo brīvību, tur tas domas lidojumam viņam nav ne sākuma ne gala, katru reizi var atrast jaunas krāsas, jaunas nianses. Pasaules koncerta zālē gaidītās vijolnieces Vinetas Sareikas sadarbība ar orķestri Sinfonieta Rīga, atskaņojot Antonio Vivaldi gadalaiku, sasākās jau pirms 6 gadiem. Toreiz par izcilo sniegumu vijolnieci saņēma Lielās mūzikas balvu nominācijā par izcilu interpretāciju. Tagad tapis gadalaiku albums. Es varu tikai izteikt savu neizpratni par to, kā Vivaldi ir spējis uzrakstīt kaut ko tādu, vienkārši, kas ir saglabājis savu vērtību cauri visiem gadsimtiem un turpina cilvēkus iepriecēt vēl un vēl. Un mūziķi arī ir tikai cilvēki, tāpēc arī mūsu tie ir cilvēcīs, kad šī tikšanās vienkārši sajūsmina un aizkustina. Ierakstā iemužināts viens no skaistākajiem baroku mūzikas šedevriem. Ieraksts tapis aizvadītā gada jūlijā Rīgas Reformātu baznīcā. Katram tam gadalaikam ir kaut kas tāds savs, un es mēģinu vienmēr tiešām to svaigumu saglabāt un arī Vivaldi unikālo humoru izjūtu, jo tur ir pilns ar jokiem un pilns ar visādām netik nopietnām lietām. Vivaldi cikla, studija un koncerta ieraksti nebeidz pārsteigt un atklāt kādu jaunu līdz šim nezināmu skaņdarbu raksturu vai muzikālā zemteksta šķautni, atklāja diriģents Normans Šnē. Vijolnieces Vinetas Sareikas un orķestra Sinfonieta Rīga koncerti izskanēs 6. maijā Ventspilī, 7. maijā Dzintara koncertzāles mazajā zālē, 13. maijā Latgales vēstniecībā Gors, bet 14. maijā Cēsīs. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.